sporta sarunās šodien ar jums kopā būs Deņs Reinsants, TV3 sporta ziņu redaktors, un pie mums šodien ciemos Latvijas profesionāls hokeja uzbrucējs. 2015. Gadā viņu NHL draftā izvēlējās Toronto Maple Leafs vienība, tad šobrīd viņš spēlē Čehijas ekstralīgā. Un otrpus ekrānam tas ir Mārtiņš Dzerkals. Sveiks, Mārtiņ! Sveiki, sveiki! Nu, šosezon pārstāv Čehijas ekstralīgas komandu un 27. Spēlēs esi atzīmējies ar 12 punktiem, kas ir 4 vārti un 8 rezultatīvas piespēles esi atdevis. Kā tev pašam šķiet, sezona ir izdevusies? Sezona izdevusies, protams, ka punktiņi tas ir spēlētājiem vieno svarīgākiem lietām, un viņi nekad nevar būt par daudz. Vienmēr man mērķis ir bijis pārspēlēt iepriekšējās sezonas savējo punktu krājumu. Šogad iet mazliet zem tā tempa, bet sezona ir pusē un var otru pussezonē, tā kā viss vēl priekšā. Nu jau gan arī divas sezonas hokeja spēlē Čehijā. Čehiju var saukt par savām mājām? Laikam nevar tā saukt par savām mājām, bet taisnība ir pagājuši, kad spēlē Čehijā. Šogad arī spēlēju un visticamāk nākotni kaut kādā veidā būs saistīta Čehiju. Tā kā ņēmu to nopietni, valodu arī cenšos mācīties viņu. Tā kā kaut kā uz to pusi to varētu laikam arī tomēr nosaukt. Jā, nu, Česka Budejovičs komandā pārstāv arī latviešu aizsargs Kristofers Binduls. Vai ir patīkami, ka vēl viens latvietis spēlē tavā komandā? Jā, tas īstenībā ir ļoti, ļoti, ļoti patīkami. Vienmēr kaut kā gribējies, man nekad nav sanācis kopā ar latvieti uzspēlēt ārzemju komandā. Tā kā vienmēr, ka latviešu mēlē var parunāt savā starpā, tas ir vienmēr tāda svarīga lieta un viennozīmīgi tas ir pozitīvi. Nu, tad atgriežoties pie Latvijas un izlases, tātad Latvijas izlases komandā toreiz iekļauts tātad decembra Ziemassvētku pārbaudes turnīrā Kaufland. Nu, esi gatavs uzņemties līderu lomu izlasē un kā bija ar treniņiem sanāca patrenēties visiem kopā? Jā, mēs kopā tas sabraucām visi no saviem klubiem, tagad divi, trīs treniņi mums ir bijuši. Un, kā jau vienmēr, sākam atkal saim kopā visiem jau citādāks taktikas no klubiem un meklējam to savstarpējo saikni. Tad jau redzēs, kā būs tajās spēlēs. Ja runā par līderu lomu, tad ir gan vecāk, protams, vecākais izlasē, varbūt tas bija pagājušais turnīrs, kad pirms mēneša, kas bija pats vecākais, bet, protams, katrs spēlētājs kaut kādā veidā uzņem to līderu lomu un viņš iet un parāda sev labāko, ko viņš var dot. Tā kā, jā. Jā, nu mēs atkal varam novēlēt tad visus uzvaras turnīrā, protams. Un 2016. Gadā tu debitēji tādā Latvijas pieaugušo izlasē hokejā, kā arī pārstāvē Latviju izlases 3 pasaules čempionātos un arī pat Pekinas olimpiskajās spēlēs. Un, ja mēs skatāmies par nākamā gada pasaules čempionātu, 2023. Gada pasaules čempionātu hokeja Rīgā, tad esi domājis jau kaut ko nedaudz par šo pasaules čempionātu? Protams, es nekur nepazūdu. Pasaules čempionāts te jau vienmēr tādi kā svētki bijuši, un it īpaši tie būs vēl Rīgā, un ja līdzi tajā varēs nākt, tas ir viens no gaidītākajiem notikumiem. Par to vispār nav jautājumu. Tā kā, jā, viennozīmīgi gaidu un nepacietību. Ja, nu, atšķirībā tātad no 2021. Gada pasaules čempionāta Rīgā, tātad skatītāji varēja ierasties tikai uz nosīt dažām spēlēm. Un kā tev šķiet nākamgad sagaida pārpildīt arēnu Rīgu? Cerams. Mēs visi zinām, ka Latvijā hokejs ir ļoti lielā cieņas vērtē. Tā kā vienmēr līdzi tajā bijuši ļoti, ļoti atbalstoši, tā kā noteikti, es domāju, ka cilvēkiem patīk un cilvēki gribētu nākt skatīties, tā kā tad jau redzēs. Nē. Nu, tad vairāk līdzi tajā jau šobrīd lauž šķēps par šīm dārgajām biļešu cenām, varbūt pats jau arī esi ievērojis, un kā tev šķiet, tas varētu kaut kādā savu veidā atbaidīt mūsu līdzi tajas no pasaules čempionāta? Kaut ko es biju padzirdējis, bet godīgi man nav pietiekoši informācijas par to, cik un kā viņas maksā. Un, biju dzirdējis kaut kādas lietas, ka viņas esot dārgas, bet es nevarēšu komentēt šo situāciju vispār, jo neesmu pietiekami informēts par visu situāciju.
Un tad vēl nedaudz par šo Latvijas hokeju izlasi. Tātad, nu, kā mēs zinām, daudzi eksperti, apskatnieki vienmēr uzskata, ka Latvijas izlase vienmēr var cīnīties tātad par medaļām gan Olimpiskajās spēlēs, gan pasaules čempionātos. Kā ir ar tevi, tu tam piekrīti? Nu, ja mums, kā hokejistiem, es pieļauju, es domāju, ka var runāt arī visu vārdā. Mēs ejam uz kādu spēli, lai uzvarētu. Mēs neejam, lai zaudētu spēli. Tā kā mērķi noteikti ir vienmēr visaugstākie. Vai vienalga, kas mums ir pretī, nezinu, Kanādas, Zviedrijas, Somijas, vienalga. Neviens neiet zaudēt. Tā kā, ja jautājums ir, vai gribētu medaļas, vai mēs ejam uz to, tad noteikti mēs darīsim visu, ko varēsim. Nu? Tā kā, jā. Ja nu kādu dienu tā pienāks, es tāpat domāju. Noteikti, nu cerēsim. Nu, darīsim visu, ko varēsim. Un intervijas nobeigumā tad gribētu pajautāt par karjeras lielāko sapni iespējams. Tavs sapnis par NHL vēl joprojām ir dzīves? labs jautājums. Nē, nu, kaut kādā veidā noteikti viņš varbūt ir, bet nu, reāli skatoties, tā kad spēlētājs aizbrauc uz Eiropu, tad viņam ir jābūt ir ļoti, ļoti labai sezonai, lai kaut kādā veidā aizcertos, jo nu, nav daudz spēlētāju, kas aizbrauc turien, tur, nezinu, rezultīvākie, tikai paši rezultīvākie un ar daudz punktiem, tā kā tad ir ļoti reti gadījumi, tā kā es skatos savu sezonu, kas man tagad ir, es cenšos izdarīt visu, lai man būtu laba sezona un soli pa solim. Un baigi tālies nākotnēs es neskatos, tā kā atbild laikam, jā, atbild būtu tāda. Jā, nu, Mārtiņ, nu, to mēs tev arī novēlam, lai tu būtu šis retais gadījums un tev būtu iespēja ielausties NHL. Un paldies par interviju un es domāju, tiekamies virsotnēs. Paldies! Paldies! Jā, paldies! Paldies, vislabu!